Esiet sveicināti pirmdienas vakarā. Aizgājušajā nedēļas nogalē Talsos notika vērienīgi pasākumi, tāpēc šajā raidījumā mēs jums parādīsim. Noslēdzies Rally Talsi 2015. Aplido, apceļo, apmīļo Latviju. Muzeju nakts 2015. Talsos. Ar šampāniešu lietu, skaļām ovācijām un patiesām emocijām tika apbalvoti labākie no labākajiem. Rally Talsi 2015 ir noslēdzies un čempioni noskaidroti. Jau 7. Gadu čempionu rallijs tiek rīkots Talsos. Divu dienu garumā rallija dalībnieki trasē saskārās ar dažādiem pārbaudījumiem un izaicinājumiem, mainījās līderi, bet kā jau rallijā ierasts, neiztika arī bez dažādām ķibelēm un avārijām. Tas viss sagādāja neaizmirstams atmiņas ne tikai braucējiem, bet arī skatītājiem, kuri kā vienmēr cītīgi sekoja līdz visiem posmiem un atbalstīja favorītus. Šogad rallija Talsi čempionu kausu izcīnīja Jānis Vorobjovs un Andris Malnieks. Viņi ceļojošo kausu saņem jau otro reizi, un kā teica rallija direktors Raimonds Strokš, ja čempioni iegūs kausu trešo reizi, tad varēs to paturēt sev. Ļoti ilgs, tad atstājām Latvijā čempionu kausu, bet ļoti smaga trasa bija. Negāja viss tā kā pēc plāniem, bet kurā gadījumā kausas pie mums, tas labi. Kas padarīja trasa smagu? Laika apstākļi, lielākā. Ļoti spēcīgi svētki. Organizātora komandija veikusi ļoti labu darbu. Uztaisījuši tiešām pilsētā liels svētks, bet tā, ka ziema bija tāda, kāda viņa bija, tie ceļi nepaspēja izžūt, un tādā trasīt arī bija smaga. Lielākie izaicinājumi bija, kad rusiņiem bija problēmas mašīna aizbraukt līdz finišam. Un noturēja to vietiņu, kas arī bija tajā brīdī. Latvijas rallija čempionāta 4. Posmā rallija Talsi pārliecinoši uzvarēja Igauņu Plangi un Sarapu. Ekipāža visos 5 dienas ātrumposumos uzrādīja ātrāko laiku un izcīnīja pārliecinošu uzvaru arī Latvijas rallija čempionāta 2 grupā. Otrajā vietā ierindojās vēl viena Igauņu ekipāža – Rolands Murakas un Kalve Adlers, kuri uzvarētājiem zaudēja 51,09 sekundes, bet trešie finišēja Vitauts Švets un Žilvins Sakalausks no Lietuvas. Visi satiktie braucēji atzina, ka Talsu rallijs viņiem ļoti patīk un noteikti atgriezīsies arī nākamgad. Rallijs bija smags, pirmo reizi braucam lielajā rallijā. Līdz galām esam tikuši un viss kārtībā. Kāpēc smags? Smagi ceļi. Mēs braucam vienu no beidzamajiem un mums ir ļoti uzrakta ceļa. Tad, tehnika izturēja, paldies stūrmenim, visai komandai, visiem, kas atbalstīja, viss kārtībā. Šis man bija pirmais Talsi rallijs, un bija tā, ka mēs nobraucām 3 ātrumposumus tikai pa visām dienām. Jo pirmajā dienā, otrajā ātrumposumā mums saplīs ātrumkārta. Nē, īstenībā vienkārši gribētu uz pilsētas ātrumposumu atbraukt pastīties un tur vēl paēst. Un tā. Otrajā dienā nobraucām pirmos 2 ātrumposumus, viena puses saplīsa. Un tagad braucot pārbraucienā šeit uz podiumu, mums otrai puses sākās problēmas, tā kā, bet mēs esam finišā. Bet pēdējais posms laikam sanāk atcēlās, jo tieši mums priekšā avarēja priekšā braucošā mašīna, kas sanāk laikam Igauņā. Un tad apstājāmies, nezinām viņām palīdzību. Un tā rally izbeidzies. Viss kopumā forši, Talsi ļoti patīkam. Pirmo reizi braucu Talsi, noteikti atcerēšos ar labām iezīmēm un viss bija ok. Izaicinājumi bija. Domāju, pilsētas ātrumposms, jo pirms tam pilsētas ātrumposms nebija braucis. Tagad esmu un esmu priecīgs. Ļoti
labs, patīkams. Tāpēc arī piedalāmies un braucam, ka vietējais. Kas ir labs ralijā? Nu, tals apkārtnes ceļi, laikapstākļi. Nu, atmosfēra vispārējais. Nebija šoreiz izaicinājumi, mērķi nebija, bija vienkārši nobraukt savus pēc. Labi atpūsties! Rallis bija garš un varētu teikt smags, bet bija daudz atbalstītāji, kas palīdzēja, kā arī redzams viens no galvenajiem. Bet sākumā iesākām pārāk piesardzīgi un sapratām to, ka ir jābrauc tuvāk, varētu teikt, ne riska robežai, bet nu, tādā veidā, jo pārējie tā arī dara. Tā kā pozitīvi. Noslēgums ir labs. Tas, ka lietus uzlīja, jo nevar zināt, kurā brīdī slīdēs, kurā ne, un braucot jāmēģina lasīt ar acīm tas ceļas segums, jo viņš mainās un dažās vietās slīd, dažās ne. Rallija Talsi 2015 aizvadīts godam uz tikšanos nākamgad Talsos. Vaiba Denberga, Terēze Matisone, Kristis Žudaks, Talsu televīzija. Rallija Talsi 2015 pasākumu ietvaros ik viens varēja satikties ar projekta 1836 pārstāvjiem, lai uzzinātu, kā aplidot, apceļot un apmīļot Latviju. Cilvēki viens otram dāvina mantas, ziedus, pārsteigums, bet ko uzdāvināt savai valstī? Tāds jautājums radās draugu kompānijai, kuri vēlas sagatavot kaut ko ļoti īpašu Latvijas simtgades svētkos un aicina dāvanas sarūpēšanā piedalīties ik vienu Latvijas iedzīvotāju. 1836 tie ir kilometri apkārt Latvijai. Piemēram, Igauņi jau ir sastādījuši uz palodzēm podiņos ozolu zīles, lai arī Igaunijas simtgadē stādītu ozolus. Un mēs domājām, kaut ko arī vajadzētu sadomāt. Nolēmām, ka uz Latvijas simtgadi varētu apiet apkārt Latvijai. Apkārt Latvijai ir 1836 kilometri, mums ir 3 gadi, un pa šiem 3 gadiem to var mierīgi izdarīt. Apkārt Latvijai var iet jebkurš. Ja es pieņēmu lēmumu, šodien sāku iet un eju. Mūsu projekts ir tāds, teiksim, palīdzības punkts kādā veidā. Varbūt ir vajadzīgas kartas, ir vajadzīgas zināšanas, ir vajadzīgs, kur palikt par nakti, ir vajadzīgs, kādā veidā to darīt. Un mēs organizāciju tātad veicinam un palīdzam šo apiešanu apkārt Latvijai. Bet tikpat labi var apbraukt ar riteni, var apbraukt ar mašīnu. Ir varbūt vietas, kur var braukt ar laivu. Pats svarīgākais ir, ka mēs apmīļojam Latviju, Latvijas simtgadē un apskatāmies, kā dzīvo cilvēki uz robežām, parunājamies ar viņiem un novēlam labu vārdu. Rallija Talsi laikā par projektu un tā ideju pilsētas viesiem stāstīja ne tikai projekta komanda, bet arī rallija dalībnieks Haralds Šlēgelmils, kurš savu sporta auto rotājas ar projekta logo un pats projekta ietvaros jau daļēji Latvijas robeža ir apceļojis un cer, ka šā gada laikā apbrauks apkārt visai Latvijai. Talsu rallijs ir ļoti īpašs pasākums un mēs jau ņemam trešo gadu šeit dalību, kuru pastiprina šis projekts 1836, kas rotā visu manu mašīnu. Un pat cik es pats esmu tāds patriotisks latvietis, tad nu, šis projekts pilnīgi noteikti ir tāds, ka man ir liels gods, ka manu mašīnu ir tieši šādās krāsās. Mēs visu laiku raujamies ārpus Latvijas uz dažādiem kūrortiem un liela daļa sabiedrības uzskata, ka visur citur ir labāk tikai ne Latvijā. Un es daudz ceļojot, es nonācu pēc secinājuma, ka tieši otrādāk, kad Latvijā ir vislabāk. Un to, kāpēc šeit ir vislabāk, mēs bieži vienamaz nezinām, nenovērtējam. Un tad šis projekts veiciņš šo te Latvijas turismu, šo Latvijas robežu, iepazīties ar to skaistumu, kas mums šeit ir pieejams. Projekta mērķis ir izveidot 1836 kilometru garu turismu taku apkārt Latvijai, lai valsti varētu aplidot, apceļot un apmīļot.
Projekta dalībnieki palīdzēs katram ceļotājam iepazīt Latvijas kultūrvēsturiskās vērtības, tiks izveidota ceļošanas infrastruktūra, lai varētu ne tikai lidot, ceļot un apmīļot, bet arī izbaudīt, sajust, iepazīt un dāvināt prieku ne tikai sev, bet arī ceļā satiktajiem cilvēkiem. Tātad es esmu iesaistīts vistiešākajā mērā. Šī ideja kopā ar draugiem mēs uzģenerējām, izveidojām, un nu jau, kā jūs redzat, esam iesaistījuši dažādus draugus, kuri tālāk šo ideju nes. Piemēram, viens no tiem ir Harāds, kas šodien brauc ralijā, ir aplīmējis šo mašīnu ar 1836, un viņš arī minēja, ka tie ir kilometri, tātad šī ir apkārt taka, kuru mēs paši apiesim, un doma ir iezīmēt šo taku, tā lai pēc tam jebkurš, kurš vēlas, var šo ceļu arī apiet pa saviem ceļiem un var sakot tikt apkārt Latvijai. Un tas, ko es gribēju pateikt, kas ir ļoti svarīgi vēl, kad šeit, piemēram, var redzēt, ir četri svarīgi vārdi, kad aplido, apceļo un apmīļo. Un ko tas nozīmē? Tas ir tā, ka tātad mēs pavisam fiziski pa gaisu plānojam Latvijai apkārt aplidot. Kā tas izskatās, to jūs varat tiešām pasakot līdz mūsu Facebook lapā un kāds noteikti. Tad savukārt ir apceļo, tātad ir ar kājām, ar riteni vai ar mašīnu mēs plānojam uztaisīt šo taku apkārt. Un ar vārdu apmīļo mēs saprotam koncertu. Tas nozīmē visās Latvijas novados un pašvaldībās, kas ir apkārt Latvijas perimetru, mēs plānojam kopā ar mūziķiem iedzīvināt un ierībināt šo taku, lai viņa atdzīvojās, lai cilvēks saprot, ka tur sāksies kustība. Mēs esam atvērti draudzībai un mēs esam šeit, lai aicinātu cilvēkus sadarboties, kuriem arī šī ideja uzrunās un kuru sajutīs kaut kādu rezonansu ar to. Mēs esam atvērti un draudzīgi un vēlamies līdzdarboties. Latvija ir pārsteigumiem bagāta, katrs to var atklāt pa savu un ar savu stāstu dalīties. Apceļojot Latvijas pierobežu, ir iespējams izbaudīt neizsakāmu krāsu paleti, zilos jūras ūdeņus, zaļos mežus un ziedošās pļavas, ziemas laikā brīz pa baltām kupenām, satikt cilvēkus, kuri noteikti dalītos ar saviem stāstiem par vietu, kur dzīvo. Aplidosim, apceļosim un apmīļosim Latviju. Vaiba Demberga, Terēze Matisone, Talsu televīzija. Kā jau ierasts, muzeju naktīs Talsos saulē rietot durvis vēra Talsu novada muzejs un Latvijas lauksaimniecības muzejs. Se uz augstu viesu sagaidīšanas vietu. Šogad muzeja naktīs tika godināti izcilie latviešu dzejnieki Rainis un Aspazija, kuri atstājuši neaptveramu mantojumu Latvijā un pasaulē. Talsu novada muzejā šogad notika pasākums Rainis un Aspazija Talsos 1927. Gads, kas sākās ar inscenētu Raini un Aspazijas ierašanos 1923. Gada automobīlī, lai satiktos ar Talsu ļaudīm. Ikvienam bija iespēja klausīties stāstā no 1927. Gada, kad Rainis un Aspazija Pazija viesojās Talsos. Pilsētu apciemoja dižinais latvijas zvejnieks Rainis. Protams, īstajā vārdā viņš bija Jānis Priekšrāds. Kopā ar viņu bija viņa košā kundze Aspazija. Par godu šim izcilējam notikumam visa pilsēta ir saposta un izgraznota sarkanbalts sarkaniem karogiem, kuri izkārti gandrīz pie katra nama. Ik pa brīdim atskan pa kādai spaldai autotaurē. Kur lēni kratās pa nevainojumi tīro brūģi, kas iepriekš šajā vakarā novaistīs ar ūdeni, ar ūdens pumpju ūdeni. Kā to pavēlējis gādīgais tā laika pilsētas saimnieks Aleksandrs Reiznieks. Divu zirgu un atbalstītāju pavadībā dzejnieku pāris devās cauri Talsiem, lai pa ceļam apstātos pilsētas centrā, kur satikās ar Talsu novada domas priekšsēdētāju Aivaru Lācerus un Talsu pamatskolas direktori Dinu Bičuli. Tālāk ceļš veda uz Talsu novada muzeju, kur Rainis teica uzrunu tautai, un pēc tam visi kopīgi varēja baudīt koncertu un apskatīt muzeja ekspozīcijas. Īpašs pārsteigums bija muzikālās strūklakas, kuras priecēja muzeja apmeklētājus. Latvijas lauksaimniecības muzejā ik viens tika aicināts uz pasākumu pa Raiņa ielu uz muzeju nakti. Latvijas lauksaimniecības muzejā ikvienam bija iespēja iepazīties ar muzeju, kura patstāvīgie eksponāti vistiešākajā nozīmē ir saistīti ar lauku darbiem. Par tiem arī Rainis reiz rakstījis. Ratus pieķīši, kviešu stiebrīši, vārpotas dīsteles, iekšā sēd gaviles. Muzeja naktī bija iespēja izbaudīt dažādas spēles un atrakcijas, bija eksperti izstāde, kur tik neskan Raiņa un Aspazijas vārds, muzeja pastāvīgo ekspozīciju un izstāžu apskate, amatnieku, rokdarbnieču un mājražotāju tirgus lustes, radošā darbnīca ģimenēm Mālu, Pika un kas no tā tika,
fotosalons pastāvēs, kas pārvērtīsies, kurā apmeklētājiem bija iespēja ietērties 20. Gadsimta 20. 30. Gadu stilam atbilstošos tērpos un sevi iemūžināt pie muzeja eksponātiem. Muzejus apmeklēja arī Baiba Denberga, Kris Rudaks, Talsu televīzija. Paldies, ka skatījāties, lai patīkama nedēļa uz tikšanos!